Tas, ka tika apliecināts ar sarkanu krāsu piemiņas akmens Kurzemes cietokšņa aizstāvjiem Latviešu leģiona karavīriem Džūksas pagasta iedzīvotājos, radīs sašutumu. Pasakot arī kādu necenzētu vārdu, tomēr lielākā daļa kameras priekšā runāt atsakās, esot bail. Vien Ērikas kundze ir ar mieru paust savu nostāju. Nošaut un nožņaut tādas maitas. Es varu pateikt savās domās, kaut es esmu pietiekoši veca, vai viņam vispār smadzenes ir. Viņš ir cilvēks bez smadzenes. Viņam to nav izskaidrojama, šādu rīcību nav izskaidrojama. Tukuma novadā stāsta piemineklis tagad ir notīrīts, bet pilnīgai tā atjaunošanai būs vajadzīgi 2000 eiro. Pašlaik mēs pa saviem līdzekļiem esam vizuāli sakopuši, lai nav redzams tās pārdarījumi. Tas ir jau otrreiz, pirmā reize bija pagājušajā gadā. Pēc incidenta pašvaldībā nolemts pievērst lielāku uzmanību drošībai, jo novadā ir arī citi pieminekļi. Valsts drošības dienas konkrētā pieminekļa apgānīšanas lietā sadarbojas arī ar Lietuvas un Igaunijas partneru dienestiem, jo esot aizdomas, ka persona līdzīgas aktivitātes piemiņas vietās veikus arī citās Baltijas valstīs. Vīrietis šobrīd ir apcietināts, bet sīkākas detaļas netiek atklātas. Tuvojoties 16. martam dienas aicina pašvaldības būt īpaši vērīgā. Saistībā ar 16. marta tuvošanos Valsts drošības dienests ir nosūtījis rekomendācijas vairākām pašvaldībām, tajā skaitā Tukuma novada domei un pašvaldības policijai, pievērst pastiprināt uzmanību piemiņas vietu un citu objektu drošībai, pret kuriem potenciāli varētu tikt īstenotas provokācijas. Tukuma novadā stāsta, ka tiek izstrādāts īpašs plāns sadarbojoties pašvaldības policijai, valsts policijai un citām drošības iestādēm. Ir lietas droši vien, pa kurām mēs skaļi nevaram runāt, bet par šiem objektiem mums ir plāns, kā mēs viņus pieskatām un uzvaktējam. Vietējie iedzīvotāji atzīst, ka nejūtas vairs tik droši, bet Ērikas kundze saka, pēc pieminekļa apgānīšanas viņai esot zudusi ticība cilvēkiem. Vai jūs vispār var ticiet tagad cilvēkam? Nē, un es arī nē. Man nav droši ne par ko, jo es esmu piedzīvojis savā laikā daudz un dikti no krieviem un no visiem. Kad notiks apgānītā pieminekļa pilnīga atjaunošana, šobrīd nav zināms. Everita Muciniece, Igors Štolts, Zemgales reģionālā televīzija.